Labdien, ar nelielu nokavēšanos mēs šodien sākam tiešraidi. Bija lietus un droši vien Jāņi un visi kaut ko grib vēl paspēt izdarīt. Salgriežu laikā īstenībā lielākā daļa cilvēku šodien ir kur? Griež sauli. Jo šīs ir ļoti enerģētiski spēcīgas dienas, kurās var ierakstīt savas mēvēlbes, atbrīvoties no visa liekā. Piepildīt sevi ar dabu spēku, veikt rituālus un tā tālāk. Bet mēs šodien pastrādāsim uz cilvēkiem, kuriem ir problēmas ar asinīm. Vai precīzāk mēs šodien runāsim par anēmiju. Ja? Es gribēju pajautāt, vai kādam ir pazīstami? Ir? Pašai ir? Ir kaut kad agrāk bijis, jā. Tas arī ir tāds nenoskaidrots vai mistisks jautājums. Doma par to lekciju mums tapa pēc sarunas vai diskusijas vienā portālā ar vienu uzturu speciālisti. Ja? Tātad bija tā, ka ir problēma anēmija, ja? Un vienīgie padomi bija kādi ēst. Nātris un dzelzs preparāti. Bet es esmu redzējusi cilvēkus, kam no dzelzs preparātiem vienkārši ļoti sabojāti zobi. Un es pieļauju arī to, ka no tiem dzelzs neorganiskā dzelzs preparātiem ir arī sabojāts arī kaut kas cits organismā. Jo, ja bojājās zobi, ja tātad saistaudi, kaulaudi, tātad iespējams, kad arī bojājās paši kauli, ja. Un, principā, tas nav risinājums, ja? Un šodien mēs paskatīsimies uz to anēmiju pavisam no cita skatu punkta, no mūsu nutricionālogu skatījuma, ja? Jo būtībā ne jau tas dzels ir dažreiz pats svarīgākais, ja? Ir zināmi nosacījumi, pie kā vispār veidojās sarkanie asins ķermenīši cilvēkam, ja? Nu, kas tad, principā, ir anēmija, ja? Tā ir eritrocītu vai hemoglobīna nepietiekamība asinīs. Mēs zinām, ka mūsu asinis, ja, ka mūsu asinis ir mūsu dzīvības nesējis. Ja. Ja ir labs asins sastāvs, ir mikrocirkulācija, ja, notiek barības vielu un skābekļa piegāde šūnām, un viss notiek, ja, ja viņas nav, tad cilvēkam rodās lielas problēmas. Ja? Tātad tā ir mūsu, tātad asinis ir mūsu dzīvības upe, ja? Dzīvības sula. Ja? Ja viņa tak labi visu mūžu, mēs to varam nodrošināt, tad viss ir jauki. Ja ne, tad ne. Tātad šie te bumbulīši, kas nezin, kas jau zina te profesoru mūsu, ja tiem jau es to nestāstu vairāk, bet tātad šie te aplīši, tātad šīs ir asinis ar tumšā loka mikroskopu, uzņēmts ar tumšā loka mikroskopā. Un šie te bumbulīši, tie ir eritrocīti. Anēmija ir tātad šo te eritrocītu, ja, iztrūkums vai nu hemoglobīna. Jāsaprot, ka asins, šie te eritrocīti, viņi sastāv no hemoglobīna. Hemoglobīns ir tikai eritrocīta sastāvdaļa. Ja? Un šie te, mēs zinām, ka visas šūnas dalās. Ja, ka viņas dalās visu laiku, ja, tātad notiek mitoze, viņas tur tā kā izplešās, nu tā kā sadalās un sadalās, ja. Bet interesanti, ka eritrocītiem viņiem nav kodola, viņas nedalās, ja. Viņas visu laiku ir organismam jāražo no jauna, ja, lai jūs saprastu vispār, kā tā ražotne notiek, no kuriems tas viss no ceļās, ja, kur aug problēmas sakne, ja tā mēs nonāksim pie cēloņiem īstajiem un arī sapratīsim, kā mēs viņus varam ar nutricioloģiju atrisināt, ja. Nu lūk, tātad, ir samazināts eritrocītu trūkums, eritrocīti dzīvo tikai 127 dienas, pēc tam viņi nomirst, ja, un vēl ir interesanti tas, kad viņi nes, teiksim, šūnā skābekli, tātad eritrocīts šis te maziņais atnāk pie šūnas un viņam tur vajag atnest skābekli. Ir skābekli šūna dzīvo, nav skābekli šūna nedzīvo. Ja? Nu lūk,
Nu, un tagad anēmija mums pēc tradicionālajiem visiem parametriem ir šo te ķermenīšu trūkums. Tātad hemoglobīna trūkums asinīs, ja? Nu, paskatīsimies, no kā tad viņi īstenībā rodās. Visu laiku runāja par to, ka viņus kaulu smadzenes ražo, bet īstenībā kaulu smadzenes viņš tikai uzkrājās, tā kā tusē, ja? Principā viņu ražo organisms no kurienes katru dienu īstenībā 3 miljardi eritrocītu nomirst un tikpat daudz piedzimst. Ja šūna, piemēram, viņa dalās, tās vecās nomirst un jaunas ražojās, tad eritrocītam ir mirst un visu laiku vajag jaunu. Visu laiku vajag jaunu. Un kā jūs domājat, kas te būtiski, ļoti būtiski ir tajā visā procesā, lai viņš ražotos? Lai viņš vispār veidotos. Mums tagad jāsaprot, kur tad viņš veidojās. No kā viņš veidojās un kāpēc viņš neveidojās. Vai arī kur viņš paliek, ja? Kur tad paliek tie eritrocīti, ja? Nu kā var trūkt visu mūžu dzelzs, ja? Cilvēki staigā, viņiem ir 10, 20, 30 gadu ilgas anēmijas, ja? Nu lūk, tagad mēs paskatāmies, kādas ir anēmijas izpausmes. Varbūt bija iznībā pāris jautājumi, priekš manīm pašas bija diezgan liels apmērs. Mēs zinām tikai tradicionālo, ja? Tātad bāla āda, tātad, ja viņam viņš ir bāliņš, ja tāds, tātad elpas trūkums varbūt, ja? Jo ir, kāpēc elpas trūkums? Nu, tā kā nav skābekļa, ja? Tāpēc, ka te nav eritrocīti, kas atnes to skābekli, ja? Elpas trūkums, slikta apetīte varbūt, slikta duša varbūt, ja? Tātad galvas reiboņi, džingstoņa, galvā, tātad galvas sāpes, nogurums, pats par sevi nogurums, ja? Jo nav mikrocirkulācijas, nav skābekļa, jo cilvēkam vienkārši nav spēka neko izdarīt, ja? Tālāk koncentrēšanās, protams, spēja līdz ar to atmiņas pagājināšanās, ja? Tātad tā ir totāli vienkārši, bet totāls skābekļa trūkums, ja? Kas var novest arī piedzimumu orgānu funkciju traucējumiem, ja? Stipras asiņošanas sievietē menšreiz laikā, tālāk libido zudums līdz ar to, ka nav mikrocirkulācija un vīriešiem impotence, sirds problēmas. Tātad viss, kas arī saistās ar ādu, ja, saplēsājuši lūku kaktiņi, slikti matināvi, jā, starp citu bērniņš arī dzelzi ļoti patērē grūtniecības laikā, tāpēc var tie kaktiņi būt, domāju, kas spirulīnu vajadzēs. Ja? Sāpes mēles galā. Ir daži sūdzējušies, kāpēc man sāp mēle, ja? Es domāju, kas ar to mēli, nu kā, kas var būt tai mēlē, ja? Nu lūk, tātad slikti mati, nagi zobi, jo ja nav piegāde varības vielu, tad viss, nu, sāk bojāties, ja? Tātad organismā nenotiek nekas, ja? Bērniem aizkavējas augšana, ja? Tas ir diezgan riska faktors, ja? Var krist asinsspiediens, līdz ar to arī veģetatīvās distonijas pazīmes arī var būt saistītas ar eritrocītu kvalitāti, ja, tātad ar šo te, trūkumu. Imūnsistēma, nu, teiksim, imūnspējas samazinās, jo imunitāte vairs nevar tikt galā ar vīrusiem, baktērijām, sēnēm, ja, nav viņai spēka. Ja. Varbūt izmainīt garša mutē, vispār var anēmija var nomest arī par dažādām autoimūnām saslimšanām. Tur krona slimība, tur vēl visādas, jā. Nu lūk, un tad mēs skatāmies, kur un kas mums ar viņiem notiek ar tiem eritrocītiem. Pirmā problēma vai apstākļi. Mums vienmēr ir, mēs pamatu, nu, teiksim, gribam vienmēr domāt, ka mums vajag to dzelzi. Kāpēc? Dzelzs? Ja? Īstenībā dzelzs pie anēmijas nav nemaz pati svarīgākā sastāvdaļa. Vispār tas, tātad, eritrocīti sastāv no 514 aminoskābēm, un tikai četriem dzelzs atomiem.
Tātad būtībā, lai vispār mums būtu dzels, mums sākotnēji vajag aminus kādas, ja? Kur tas dzels vispār iekārtojās. Ja? Tāpēc arī bieži vien, kā tas notiek, un pārsvarā mums liekas, ka mums vajag ēst tur dzels saturošas preparātus, bet bieži vien mums ir jāpadomā, ka mums vajag arī aminoskābi saturošas. Ja nebūs aminoskābi organismā, tad nebūs arī dzels. Ja? Tātad katru dienu 3 miljardi eritrocītu nomirst. Un tātad organismā viņš sintezējās no tā, ko mēs apēdam. Vai ne? Jo nekur no gaisa viņi mums asinīs neiekrīt, ja? Jo viņi visu laiku mirst, tātad viņiem visu laiku vajag barības vielu. Ja? Nu lūk, un tātad, bet kas mums ir vissuperīgākā, teiksim, barības viela priekš eritrocītu un hemoglobīna ražošanas? Kā jūs domājat? Govīra anēmija? Vai kā ārstējas, piemēram, sunīts, kuram ir asiņošana vai kurš ir slims? Čēt zāli. Jo ir pats interesantākais ir tas, ka hemoglobīna molekula, viņa sastāv no... Hemoglobīns veidojās, principā, no klorofila. Tāpēc klorofils sauc par zaļajām asinīm. Zaļās asinis. Jā, klorofils ir zaļās asinis, un tas ir dabīgs, nezinu, visuma dots materiāls, no kura veidoties. Jo klorofils sastāv, viņam ir tādas pašas 514 aminoskābes, tikai šeit mums ir magnīts. Tāpēc viņas ir zaļas. Tad, kad mēs apēdam klorofilu, viņš B12 grupas vitamīnu ietekmē, ja? Kur ir kobolds, 4 kobolda atomi, ja? Sintezējās un pārvēršās organismā par dzelzi. Hemoglobīnu, ja? Nevis par dzelzi, bet par hemoglobīnu. Jā. Ja? Tātad augs mums ir atdod savu zaļo, zaļās savas, jo principā augam tā zaļā masa chlorofils, tās ir viņa asinis. Un viss dabā ir tā paredzēts, ja? Kad mums organismā viņš organismā pārstādās. Pie tam, pieņemsim, kas ir mums super, super produkti, ko mēs varam ēst? Īstenībā dabā ir ļoti aizsargāsies. Mums ir nav nemaz tik milzumu daudz to... anēmijas avotu, tik ļoti, fuina anēmijas, chlorofila avotu, ja, bet viens no, vieni no, ja, tātad ir, kas, visi zaļumi, ja, tātad salāti, lociņi, ja, bet arī, ja, zinot, kādā mums stāvoklī ir vispār mūsu augi, ja, zaļie spināti, piemēram, spinātos magnīs, mums ir vajadzīgs magnīs, spinātos viņš ir. Ja, piemēram, spinātos magnīs no 85. Gada līdz 2002. Gadam ir krities par tātad 76%. Ja, tātad katru gadu arī magnīs tajos spinātos un līdz ar to arī visos augos viņš krītās. Tas ir, nu, mums ir speciāla lekcija par uzturu, mēs tur skatām, kāpēc tas tā notiek. Tātad mums ir skaidrs viens, kad mums mēs no mūsdienu vairs uztura arī vairs nespējam sakomplektēt. Ja, mums vairs nav dēļ augsnes, ja, dēļ tā, ka augsne iztukšojās un tā tālāk. Piemēram, banānos magnīs arī krītās. Ja. Nu, lūk, un daudz veselīgi produkti iztukšojās. Bet ko mēs varam īstenībā ļoti labi lietot un ko mēs iesakam nutricioloģijā, teiksim, arī mazasinības ārstēšanā vai novēršanā vai, teiksim, profilaksē arī vajadzība, ja? Jo, principā, anēmija var rasties arī, jau no, arī no asins zuduņiem. Ir, piemēram, meitenes, kurām ļoti smagas mēnešais. Ir skaidrs, ka viņai tādi eritrocīti iet bojā, bet vēl notiek tā kā asiņošana, ja? Tad ir vēl viena riska grupa, ja? Nu, tad īstenībā mēnešiešu laikā un pēc vajadzētu pastiprināti dzert ar chlorofilu saturošus preparātus, ja?
Nu, tad vēl riska grupa, protams, mums ir medikamentu lietotāji. Ja? Jo tas izjauc zarnu trakta darbību. Un šeit mēs atkal jau nonākam pie tā, pie zarnu trakta darbības. Ja? Jo šodien īstenībā mēs, nu es nepabeidu viens no superīgākajiem produktiem, ko mēs varam lietot, vai nevis viens no, bet ļoti daudzi mums ir produkti, vismaz 3-4, ja? Tātad spirulīna. Tā ir zaļā aļģe, kas ir izmantojama ēšanai. Ja? Tas saucās superfood. Superfood, tas nav smartfood, ja? Tas ir tīrs augs, ja? Dehidratēta forma, tīrā veidā, ja? Tātad mēs viņu varam dzert, nu cik, nu 5-10 dienā, ja? Es dzeru 5 no rīta, 5 vakarā. Ja es dzeru papildus protivitī, kas ir mums abi nakārbi sastāvs arī viņai, ja? Tad es dzeru mazāk mazlietiņu, bet principā zaļā masa ir vajadzīga. Un lūk, un interesanti tāds, ka spirulīnā pašā jau ir arī aminoskābes, arī B grupa. Tātad viņa pilnībā ir radīta tam, lai mūsu organismā sintezētos asinis. Ja? Un mums nav jādzer neorganiskais dzels, tāpēc, ka dabā ir organika un var viņu ņemt un lietot. Ja? Tikai mēs parunāsim, kādi vēl nosacījumi, pie kādiem nosacījumiem mēs varam sākt reāli barot to organismu, jo varbūt tas nemaz nav tas iemesls, ir vēl citi nopietni iemesli, kāpēc var trūkt arī šis te, kāpēc var trūkt asins, ja, cilvēkam. Nu, lūk, spirulīna, otrs augs mums ir lucerna, tur ir arī principā, gandrīz visas neaizstājumās aminoskābes, ļoti, ļoti vērtīgs augs, ja? Ar 20 metru garām saknēm, kurš no zemes dzīlēm spēj izdabūt laukā mikro makro elementus, pārstrādās savās lapās un iedot savas asinis mums, lai mums rastos asinis. Ja? Pusāli viņš ir unikāls sorbents, viņš arī zina nieru kodu, šis te augs, viņu var arī droši lietot. 5-6 kapsulas pianēmiskiem procesiem, 5-6 kapsulas dienā, ja? Ja jums ir gan spirulīna, gan lucerna, ja? Nu, tad, piemēram, 8 vai 7 un 4, ja? Vai 8 un 4, nu, nevajag visu un milzīgi daudz, ja? Vajag daudz, ja? Jāskatās, kāds stāvoklis ir, bet, nu, nevajag arī pārspīlēt, ja? Un chlorella. Tā arī ir unikāla aļģe, kurā arī ļoti, ļoti daudz chlorofila, viņa savāc visas indes, tās ir šķiedrvielas, vēl visa šī te zaļā masa chlorofils, ja, gan chlorella, gan spirulīna, gan lucerna, viņas ir labas dzīvo baktēriju varotājas, ja, par to mēs vēl parunāsim īstenībā par dzīvajām baktērijām. Nu lūk, tātad mums ir jābaro tātad. Tie ir tie avoti, no kā nutricologi iesaka paņemt šo te dzelzi. Ja ir ļoti bijušas spēcīgas asiņošanas, ja, asins zudumi ļoti, ļoti tur, un nav baigi laiks gaidīt, kad viņš tur sintezēsies un tā, tad mēs varam, protams, arī ņemt organisko dzelzi, organisko nejavāptiekā, ja, un vienu tabletīti divas dienā. Ātri, lai papildinātu, ja tieši ir dzels, ja, vainīgs, bet tas arī mēs skatāmies. Tātad, ja mēs gribam pabarot organismu ar aminoskābēm tīrā veidā, šobrīd, tūlīt, ja, jo eritrocītam ir šī aminoskābju matrica ļoti spēcīga, mums ļoti labi arī nodar protivitī, tās ir augu izcelsmes aminoskābes. Ja, kuras, nu, praktiski šāda produkta arī nav pasaulē, ja, gan Krievu, gan ASV zinātnieki ir pierādījuši, kad viņu iedzerot, ja, tad viņš šī te aminoskābe ieiet šūnā 23 minūšu laikā. Nu, tās ir vienkārši raķešveidīga uzsūkšanās spēja, ja. Nu, kā tātad protivitī. Par aminoskābēm, ja mēs runājam. B grupu, ja jūtat, ja, B grupa mums ir atsevišķi teistībī produkts, ja, un tā tālāk. Varat viņu vienu tabletīti, ļoti garšīga, var dot viņu bērniem.
visus šos produktus var dot arī maziem bērniņiem, ja? To, jo viņi ir no augu valsts ņemti, sintizēti, un, teiksim, nu, spirulīna nav sintizēta, viņa ir tātad pati, kā viņa ir aļģe, ja, speciālā veidā sagatavota, jo spirulīna arī ir tāds augs, kurš ļoti labi savāc dabā esošos toksīnus. Piemēram, ja viņa aug netīros ūdeņos, ja, tad viņa ir toksiska. Viņu nemaz nedrīkst lietot, ja. Tādēļ nekādas nevajag arī lētās bodītēs pa dažiem centiem iegādāties spirulīnu, ja. Vajag noteikti pārbaudīt izcelsmi, vai viņa ir visi sertifikāti, vai viņa ir pārbaudīta, jo mēs dažreiz varam arī nodarīt savu pāri, ja. Sadzeroties visādas toksiskas aļģes, ja. Aļģēm arī jābūt doti tīrām, lai mēs viņus varētu vispār lietot. Nu, lūk, un arī, bet, nu, tagad nonāksim pie nākošās problēmas. Tātad spirulīnas izgudrotājs bija ļoti, ļoti augsts cilvēks. Viņš šo spirulīnu bija izdomājis, ka viņš tagad daudzēs lielos daudzumos. Viņš bija bagāts cilvēks. Un viņš gribēja novērst tātad badu Āfrikā. Un sāka to ražošanu lielos apjomos un sūtīja uz Āfriku spirulīnu. Bet viņš nebija ņēmis vērā vienu lietu vai nezināja, ja, ka cilvēkam mēdz būt parazīti. ja. Un būtībā tie bērniem nu, daudz labāk nepalika, jo viņu to visu ēdienu, to spirulīnu, ko viņš tur sūtīja, apēda parazīti. Un tātad otrs iemesls būtisks, ko arī šo, es jau tagad pa dažādiem avotiem paskatījos, šobrīd jau min kā iemesls. Un tā ir parazitārā invāzija. Parazīti. Jo veselam bērnam, piemēram, kuram normāli darbojas gremošana, kas? Una, una. Jūri, nu ko tu man? Veselam, teiksim, bērnam, kuram darbojas normāla gremošana, kurš, piemēram, ēd normāli, viņš barojās, ja? Kur var pazust asini? Ja? Kur? Ja? Nu, tā tad īstenībā parazīti, viņi mums dzīvo viskaut kur. Ja? Piemēram, askarīta, ja? Viņa dienas laikā izdzer 40 ml asinu. Ja? Un man interesanti tad bija, es faktu vienu pierakstīju, kad Ginesa rekords bija, ziniet kāds? Atrastas bija 514 askarības. Gan bija tik cik aminas kāmes ir vienā molekulā. Vienam cilvēkam, jā, 514. Tātad, nu parazīts, kas ir parazīts? Tas ir tāds dzīvnieciņš vai cilvēciņš, kurš dzīvo citru rēķinē. Ja? Tāpēc arī cilvēks bieži vien sauc par parazītiem, ja? Tie, kas izmanto cita resursus, cita enerģiju un tā tālāk. Ja. Nahaļau dzīvo mūsu organismā un ļoti nekaunībā, bezkaunīgā veidā pirmkārt, ko viņi dara. Un, piemēram, ja mēs tagad izdomāsim, es tagad zinu, Vineta pateica jādzer spirulīnu un dzersim spirulīnu. Kas pirmais viņu dabūs? Pirmais dabūs parazīti. Ja? Tātad šeit mēs atkal nonākam pie mūsu nutricioloģiskās veselības koncepcijas, ja? Kad sākumā, pirms mēs sākam risināt šo problēmu, mēs attīram organismu. Ja? Par laimi dabā ir visas vielas, es šobrīd par viņām vispār nerunāšu, bet ir jāsaprot, ka ir jāveic pretparazītu, pretvīrusu programmas, obligāti, bērniem viņas ir ātras, diezgan vienkārši, ļoti ātri rezultāti un tā tālāk, bet parazīti dzīvo viskaut kur, ja? Bērniem arī dzīvo aknās viņi, arī dzīvo zarnu traktā, un ko viņi vēl dara? Viņi dara tādu lietu, ka viņi ir zarnu sieniņas, ja? Bārkstiņas tādas. Zarnu zinīs sastāv no bārkstiņām. Un viņas un bārkstiņās cauri šeit vijās asinsvadi, kuri gaida ēdienu. Bet parazīti tātad sako šo te zarnu sieniņu, piesūcās pie zarnu sieniņām, ir
īstenībā daudziem arī diagnosticēta tāda krona slimība, piemēram, ja, tā ir īstenībā caures zarnas, kā man viena meitene 4 gadus meklēja problēmas, cēloni, un beigās viņai pateica, tad ir krona slimība. Es saku, kas tas tāds? Nu, kaut kādas caures zarnas. Es saku, kā tev var būt caures zarnas, ja zarnu bļotāda atjaunojās cik dienās? 7. Dažās. Dažās dienās visu laiku notiek reģenerācija. Tā, tas paldies Dievam organismā ir iekārtots. Tad kāds tur vienkārši sēž. Un mēs, protams, tīrījāmies, iznāca ļoti smagi, diezgan parazīti, lieli un tā tālāk. Un kopš to laika, nu, vēl, protams, bija jātīrās un bija jāuztur tā vide, kurā nedzīvo viņi, ja? Jo mēs īstenībā visu mūžu mūsdienās nodarbojamies tikai ar to, ka mēs redam parazītiem labvēlīgu vidi. Vairāk mēs vispār neko neredam. Mēs neredam ne eritrocītiem veidošanai labvēlīgu vidi, ne dzīvībai vispār labvēlīgu vidi. Ja? Tātad mums ir jāsāk domāt bišķiņ pretējā virzienā. Tātad mums ir jāizvada ārā parazīti. Sēnes, arī baktērijas, vīrusi, ja? Kuri tāpat tās arī ēd pirmkārt to, ko mēs apēdam. Viņiem arī ļoti garšo vitamīni. Ja, viņiem ļoti garšo dzels un tā tālāk, viss tas, ko mēs dodam. Viņi to burtiski aprīt paši pirmie, dzīvo divreiz ilgāk, ja, līdz ar to. Ja, bija izrēķināts, ka īstenībā askarida, kuru baro C vitamīnu, izaug divreiz lielāk un dzīvo divreiz ilgāk, nekā viņai būtu paredzēts. Ja mēs viņam nebarot ar vitamīniem, tāpēc visas šīs vitamīnu dzelžu tādas došanas teorijas pirms attīrīšanās, viņas nav... Ko tu smējies par kāds komentāri? Bet ko tu smējies? Jūri? Nu, kad, ne. Es iedomājies. Tu iedomājies, ko tieši? Kā skrits ēd un vitamīnēd. Askarīt tā, o, tā vitamīns atnācis. Jūs, mans saimnieks ir gudrs cilvēks, jā. Nu, lūk, tātad. Askarīt izdzer ļoti daudz. Meitenei, ja ir smagas asiņošanas, mēs vēl varam saprast, kāpēc trūkst eritrocītu, ja? Bet arī vienalga jāiztīra. Ja? Bet puikam asins nevar pazust. Ja? Ja nu vienīgi mēs viņu pilnībā nebarojam un nekad neaptīram. Ja? Bet īstenībā, ja mēs tā paskatāmies, kur tad ir tas chlorofils, no kā mums sintizēsies aminoskābes, nu, praktiski bērni to visu neēd lielākoties. Tur salātus, ja? Spinātus, baziliku, ja, nosaukšu, ja, tātad spināti, lociņi, aļģis, baziliks, kinza, biešu laksti, nātres, ja, arī asni, nu tie tādi, kā ir pa latviski prorostki? Dīgļi. Nu tādi, tā kā diedzētas, jā. Ja, kuriem ir zaļumiņš, mēs viņu varam identificēt pēc zaļās krāsas, ja. Jo zaļāka krāsa. Īstenībā ļoti interesanti, es biju salasījusi meža lokus, pavasarī viņi aug, ja? Tādi tā kā meža ķiplociņi, bet viņi tādi tā kā lapiņas. Un viņi bija tādi tumši, tādi forši un visu. Man teica, ieliec maisiņā, glabāsies. Un interesanti bija tas, ka sākumā viņi bija tumši, tumši zaļi. Un pēc tam viņi kā stāvēja, ja, ar katru pāris dienas viņiem tas, viņi izbaloja. Un es pēc tam skatūs, kas viņam ir. Ja, viņš tāds galīgi blāvi, tāds pat knapi, tāds zaļš. Tātad tas chlorofils, mēs viņu arī nevaram ilgi saglabāt. Tāpēc tās unikālās tehnoloģijas arī ir interesantas, ja, kad tu spēji saglabāt tieši to chlorofilu, to vērtību, ja, tā auga vērtību, to enerģiju, ja, to dzīvību. Jo kā viņš, protams, jo ilgāk viņš pastāv, tas chlorofils iet bojā, ja? Nu lūk, tā tad ir jāveic organismu tīrīšana. Parazīti, ja? Tā tad trešais jautājums, kur mēs arī atgriezīsimies pie zvanu bārsiņām, bet tam man vajadzēja vienu citu zīmējumu. Nu labi, es izstāstīšu. Uzsūkšanās spēja. Pat, ja mēs apēdām, ja? Pat, ja mums, teiksim, izdevās sakomplektēt, mēs tam to visu paņēmām, ja? Nu, protams, šie produkti uzsūsies daudz labāk un ātrāk, bet jebkurā gadījumā mēs esam nevis tas, ko mēs ēdam,
Bet cilvēks ir tas, nu ir tāds teiciens, ja mēs esam tas, ko mēs ēdam, jā. Bet īstenībā ir teiciens vēl tāds, ka šobrīd jau ir, mēs esam tas, ko mēs spējam sagramot. Ko mūsu šis te cehs, šis te zarnu trakts kopā ar kuņģi, zarnām, jā, ko viņš spēja izdarīt, jā. Un tajā gremošanas procesā mums iesaistās, kas mums iesaistās? Mums iesaistās akna, viņa atrodas šeit, un iesaistās aizkuņģa dziedzeres. Ir jābūt ļoti kvalitatīviem gremošanas fermentiem, pietiekošā daudzumā, ko ražo aizkuņģis, ja? Un jābūt tīrai aknai, ja? lai viņa veidotu žūti, lai viņi visi kopā visu to pārstrādā. Kā ir pirmreizējā pārstrāde. Tāpēc, principā, mums ir, kā saka, mūžīgai lietošanai, tam bija jābūt ēdienā, gan fermentiem dzīvajiem, gan arī žūdz dzinējiem, ja? Piemēram, lecitīns, viņam bija jābūt olās, ja? Un arī vēl šur tur, bet šobrīd īstenībā vairs nav viņa, ja? Vai ir ļoti, ļoti minimāli, un līdz ar to mūsu aizkuņģis jau 3-4 gadu vecumā bērniem ir problēmas ar aizkuņģi. Viņi vairs neizdala fermentus viņu aizkuņģis, un rodās kas? Alergijas. Visa veida alergijas, ja? Līdz pat tam, ka man stāsta, ka bērns varas vispār nevar ēst neko. Ja? Neko. Jo viņam nekas nepārstrādājās. Tādēļ, principā, asins sastāvā nodrošināšanai un visai, teiksim, to gramošanas fermentu uzlabošanai mēs papildus vienmēr dzeram lecitīnu. Viņš arī iet vienmēr visās attīrīšanas programmās, ja, jo žūts ir arī tā, kas likvidē parazītus organismā. Viņai vēl ir tāds uzdevums. Ja. Viņa it kā ir aknu atkrituma viela, bet viņa sadala arī taukus. Ja. Ja mums nav lecitīna, tad teiksim, mums arī nesagramojās ēdienas lielākoties. Un tā tālāk, un vēl viņš, protams, no viņa sastāv šūnu apaugi, kuriem jābūt spēcīgiem, lai mums būtu skābeklis. Jo ir tradīcija jau atnāk, varbūt ar to skābekli, ja? Bet, ja membrāna ir caura vai kaut kāda nestabila vai nav spēcīga, ja? Viņu jau pat nevar dažreiz paņemt to ēdienu, ja? Tātad lecitīns un asimilātors. Un asimilātors. Asimilātors mums ir, šis ir radīts no dzīvajiem augiem. Jo augos ir fermenti, un lai mēs iedarbinātu savu aizkuņģi, un lai mēs palīdzētu visam tam ēdienam, tam cehām vispār strādāt, no kā tad sintizēsies tās asins, no kā viņas veidosies, ja? Mums cehām jābūt ideālā kārtībā, ja? Tad mums jāpalīdz ar aizkuņģim sadalīt un iedot viņam papildus fermentus, ja? Ja vien mēs neēdam 100%, piemēram, zaļo masu tikai, kurā pašā ir fermenti, ja? Mēs pārstādā tomēr ēdam termiski apstrādāt ēdienu, līdz ar to aizkuņģi mums visiem, arī maziem bērniem jau ir uzkārušies. Līdz ar to mēs dodam asimilātoru, 1, 2, 3 kapsulas dienā, ja maz bērniņš pietiek ar 1-2 reizes, ja, dienā. Un lai mēs palīdzētu veicināt šo te gramošanas procesu, jo varbūt tieši arī tur ir tā problēma, ja? Jo ja mēs arī apēdām, piemēram, super ēdienu, viņš mums nepārstrādājās, viņš vienalga mums nesintizēsies, nebūs tā dzelzs, ja? Ja nav tas cehs kārtībā. Vēl viens jautājums, bez kā mums nesintizējās ne D vitamīns, ne dzelzs, ne K vitamīns, praktiski neveidojās arī imūnšūnas, ir kas? Dzīvās baktērijas. Tātad šīs te mazās, ja, uz tā mūsu tepiķīša, viņš izskatās kā viss zernu trakts no iekšienes izskatās kā tepiķis, ja, tādām sporām. Un tur mums jādzīvo 2-3 kg dzīvo baktērijas. Jo tās baktērijas veids to gala pārstrādājumu. Tātad ir pārstrādājis jau, teiksim, fermenti un žūts ir pārstrādājis kaut ko, un pēc tam to visu uzsūkšanos un gala pārstrādi veids dzīvās baktērijas.
Tātad, ja mums arī nav dzīvo, ja mums ir fermenti, bet nav dzīvo baktēriju, atkal nesanāk. Arī, var, arī tas var būt, tātad disbakterioze, arī var būt alerģiju, dzels, dzels aminoskābju uzsūkšanās principā pamatā. Ja? Tātad uzsūkšanās spēju mēs nodrošinam ar žuldzinēju, fermentiem un dzīvajām baktērijām. Ja? Ne par velti, mums ir tāda programma Vesels starts, ja, kurā ir visi šie trīs komponenti, tikai nav asimilators, bet tur ir papaiļi, ja, lai var dot pavisam maziem bērniņiem. Nu lūk, tālāk, kāds mums vēl ir, kādi vēl ir mums iemesli, ka mums nav sūcās, ja? Ka mums nav sūcās dzels un ka mums ir bojāti eritrocīti. Īstenībā mēs tos eritrocītus arī varam paši sabojāt. Un viens no jautājumiem ir organismas uzkāpšana. Visi skābie dzērieni, sulas, fantas, kolas, ja? Viņas izjauc eritrocītus praktiski ļoti ātri. Ja? Nu, viņas maina asins sastāvu, paldies Dievam, viņas nesaskāps varbūt līdz tajai miršanas robežai, jo ja, organisms ir ļoti ātri darbojās, jā. Ja. Bet principā, principā mēs visu laiku paši bojājam to asins sastāvu. Varbūt, ka bērnam ar gramošanu viss ir labi, bet viņš vienkārši aizrojās ar Coca-Cola, ar skābiem dzērieniem. Jo principā asinis, viņas darbojās tikai sārmai, viņas labi tie eritrocīti darbojās un ilgi dzīvo, ja? Tikai sārmainā pH. Asinis ideālā stāvoklī, ja? Tikko kā mums ir tās asinis saskābušas, ja? Mēs mazliet virzamies uz skābo pusi, tā mums nāk miegs. Juri. Tā mums nāk miegs, jo mēs redzam kādu situāciju. Mēs redzam to, kad, teiksim, es izstāstīšu par asinīm. Eritrocīta biezums. Viena tā eritrocīta biezums ir 5 mikroni. Bet mazo kapilāru biezums ir 3 mikroni. Tātad šis te viens eritrocīts, lai tiktu kapilārā, apasiņot visu organismā, smadzenes, sirdī, mugurkaulu, visu dzīvībēs arī nefarlonu, viņš šitam ten, nu, es pa lielu uzzīmēju, ja, bet viņš šeit, vien, viņš var no 5 uz 3, viņš var ielīst tur iekšā, ja, un nodrošināt mikrocirkulāciju mazajos kapilāros. Jo, principā, asinis mums ir 100 tūkstoši kilometri garas vienam cilvēkam. Tad mēs 8 reizes varam aptīt apkārt zemeslodē. Un 80% no mūsu šiem te asinsvadiem ir šie te maziņie kapilāri, kuros mums vajag dabūt eritrocītu, kuros mums vajag dabūt to skābekli barības vielu. Savādāk mēs mirsim kaut kādā brīdī. Ja? Un kas notiek, ka mēs mazlietiņu saskāpstam? Pastresojam. Salīt. Viņi salīt. Ja? Un šeit jau mēs redzam tikai divus normālus eritrocītus. Un tātad šie te saucās sladži. Viņu jau platums ir vismaz tur 7-10 ja? Mikroni. Un tas ir skaidrs, ka viņi nespēj tikt tajos mazajos kapilāros. Un vienalga kaut kādā brīdī sāksies mikrocirkulācijas traucējumi, ja, momentā. Tad vēl mums ir jāzina, kad asinīm jābūt ir šķidrā. Jo 85% no asinu sastāva ir tīrais, teiksim, šķidrums. Pārējais ir tikai tā masina, ja, kā eritrocīti. Ja mums nav pietiekošā daudzumā, ja mēs nedzeram sārmainu dzīvi ūdeni, kas uztur skābi stārmu līdzvaru un asinis ideālā stāvoklī, tad mēs arī normālu asinu sastāvu nevaram gribēt. Ja? Jo arī visas vielas organismā viņas uzsūcās tikai ar ūdeni. Ja? Ūdens ir tas transports.
Tādēļ katra cilvēka tātad dzeršanas deva ir 30 ml uz 1 svara kilogramu. Ja? Tas tā, piemēram, aprēķinās, nu, ja man ir 55 kg reiz 0,03 un tā es dabūju savu dienas normu, kas man ir obligāti jāizdara. Ja nebūs normāla man dzeršana, ūdens dzeršana, ja tas ūdens nebūs dzīvs, ja viņš nebūs bioloģiski pieejams, tad mums normāls asins nekad nebūs. Parādīšu vēl bišķiņ, kas mums notiek. Redz, kur urīns kābes sāja asinīs, ja? Redzam, kas tas mums atkal ir, kas tad tā mums te par problēmu. Apēdām gaļu un nav fermentu, nesagremonās. Atkal mums asinīs ir slikti, ja? Tālāk, re, kur ortofosfors kābe, melna tāda, ja, asinīs. Holesterīns. Nu, viņš kā kurā bildē, šis arī tumšā lauka mikroskops, viņš izskatās arī kā tādas desas. Nu, iedomājies, jums ir asinis un šitādas te desas pa vidu. Kā var būt normāla mikrocirkulācija un arī eritrocīts ilgi tādā vidē nedzīvos. Viņam bija maksimālu šķidrumu, maksimālu pH un tā tālāk. Un ko mēs šajā gadījumā nutricioloģijā izmantojam? Vai, ja, mēs ņemam koromainu. Liekam uz 1,5 litru, vienu maisiņu, tur ir 70 mikro makroelementi, ļoti sārmains ūdens, ļoti dzīvs, tur ir visi mikro makroelementi, jonu formāts, un nekā viņš uzsūksies. Šis ūdens uzsūksies, vairs vajā klasterus, un, teiksim, pie ļoti, nu, teiksim, ja saskāpšana mūsdienās ir ļoti izplatīta problēma, mēs vēl liekam klāt H5, šis ir pasaulē spēcīgākais antioksidants, viņam ir pH apmēram 10, ja? Tātad viņi tīra, viņi nodrošina asins pH, lai šie eritrocīti būtu labā stāvoklī un viņi dzīvotu ilgi. Ja? Tāds mums ir šis te ūdens kā nesējs, kā eritrocītu vides nodrošinātājs un arī visu barības vielu pārstrādes nodrošinātājs. Jo jāsaprot, pat ja mēs dzersim fermentus, bet nedzersim ūdeni, arī nebūs rezultāti. Jo, principā, visi gremošanas procesi notiek ar ūdeni, caur ūdeni aknē izdala 1,5 litru žuldu dienā, aizkoņģis 1,5 litru gremošanas fermentu. Tās ir sulas, un viņas visu laiku tā gremošana notiek. Un mēs arī ejam uz tualeti galu galā, ja? Mēs tur atstājam šķidrumu, tādēļ mums tas šķidrums visu laiku jāpapildina. Jo mēs nevaram neiet, nu, citi domā, ai, nu, nedzeršu, lai nav jāiet uz tualeti. Bet tualetē mums ir, teiksim, atkritumu mielu izvadīšana, jo mums ir jāskalo tās asinis zarnu trakts, jo visi tie netuīrumi, kas mums neapstrādājās, ko mēs uzkrājām, ko šuma pati radīja savā darbības rezultātā, mums viņi ir jāvada ārā, lai mēs varētu nodrošināt homeostāzi. Savādāk iestāsies hipoksija, ja, tas ir vienkārši skābekļa trūkums un vienkārši tā vide nebūs vairs pareiza. Nu, riska grupa vēl ir kāda? Es teicu par riska grupu, ka medikamentu lietotāji. Medikamentu lietotāji. Jo īstenībā ir tādi medikamenti, tur aspirīns, vēl visādas pretsāpju zāles, ja, diklofens, var īpaši iecienījuši un īpaši grūti iet tiem cilvēkiem, kam sāpes vēl locītājus. Bet locītājus viņas sāp no kā? Tāpēc, ka nepārstrādājās, viņiem šie te visi un aizgāja asinīs, holesterīni, urīns, kābas, sāļi un visādi mēs vajadzēt asinīs. Ja? Un pēc tam organisms viņu tik noliek. Ja? Tā tie ir visi kauliņi, uz, kas aug. Ja? Tur piesīši kauliņi, tad uz muguru kaula visādi, tur radziņi sāk augt. Ja? Radziņi, tikai nadziņi neaug. Ja? Radziņi aug, viss kaut kas tur notiek organismā. Jā. Nu, lūk, un locītavās viss noliekās. Un tad sākās artrīti, kad griežās ārā locītavas. Tas viss ir vienkārši, cilvēks ir pilns ar atkritumiem, jā. Un mēs sākam vienalga ar to gremošanas iedarbināšanu ar fermentiem, lai tīrītu visu ārā, lai tīrītu tās asinas, jā, no tām nepārstrādātām molekulām. Un izrādās arī šie te tās precābu zāles, ko lieto cilvēki ilgstoši. Es zinu, vienas bija aizmirst, kā viņas saucās. Es nepierakstīju, man ir tām zālēm slikti iet.
lai es atcerētos diklofens kaut kāds. Tā plūcītavas raksta. Ja deklaks, kaut kāds deklaks. Nu, respektīvi, viņš var izsaukt pats par sevīm kuņģa, nu, teiksim, un arī zēnu trakta asinušas. Tas nozīmē, ka tās zāles, viņas izēd vēl vairāk tās zemās caurumus, un tur taču nedzīvo vēl dzīvās baktērijas. Tātad mums nav ne imunitātes, ne gremošanas, ne kas. Un cilvēks vienkārši, es brīnos, kā var vēl, kā tas organisms ir tik spēcīgs, un viņam ir tik lielas reģenerācijas spējas, ka devot visu nepareizi cilvēks vēl dzīvo. Ja? Tas ir tiešām dabas brīnums. Mēs esam dabas brīnums. Jo neviens dzīvnieks pasaulē tā nedzīvo, kā mēs. Ja? Nu, lūk. Tāda vēl viena problēma mums ir brīvie radikāli. Eritrocīts jau var būt labs, bet šeit mēs redzam divus eritrocītus, kuri ezītī ir sakosti. Ja? Katru sekundi organismam uzbrūk 20 000 brīvie radikāli. Ja? Tos mēs dabūjam no ēdienā, no konservantiem, no ēvielām, no krāsvielām, no stabilizētājiem. Nu un vēl ko mēs tur vēl paši sadaram. Smēķējam, tur iedzeram, vēl kaut ko elpojam netīru gaisu. Kā es savā Katrīnas dambīte ir putekļus elpoju kancerogēnos. Nu lūk, un tur mums arī noderēs kas? Protams, zaļie augi, viņos arī daudz ir antioksidantu, bet šis te koralmaina ar H500, tā ir antioksidantīvā iesardzība. Tad citu brīvi radikāļu ļoti daudz šobrīd vasarā rodas. Vienkārši uzbrūk. Un īstenībā tā ir arī mūsu jaunība un mūsu veselība. Ja? Mums vajag visu laiku, ja jau mums šeit dabā, ja, pasaulē zinātnieki ir šo te dabas antioksidantu radījuši pasaulē spēcīgāko, kurš ir 10 000 reizes spēcīgāks nekā tur jebkurš augs. Ja? Tad mums viņš arī ir jālieto ar ūdeni. Ja ļoti spēcīgi savienoties, man viens kosmetologs vienreiz tāds slavens, es viņu satiku, cik tu dzer H500, tad, kad tu te savļojies, es saku 5 vai 4 pēcu dienā. Viņš saka, tu ko minimums 10, tu kā pasties, kāda radiācija. Nu jā, tie ir fakti, jā. Tātad H500 un ūdens, ja? Nu, protams, mēs nesākam ar tādu devu, mums pietiks vienu kapsuli, ja mēs iebirsim sākumā pie ūdens, ja? Vienu kapsuli no rīta izbirsim. Ja? Vai arī ļoti liels nogurums, vai pēc sporta mēs izdzeram vakarā, un tad ejam gulēt, lai no rīta būtu labi atjaunojušies. Ja? Tā, ko es vēl nepateicu? Nā, es nepateicu, ka anēmija nav patstāvīga slimība. Tā, to es pateicu. Anēmijas padzīmes pateicu, riska grupu pateicu. Droši vien jums jāsaprot, ko tad te darīt, ja? Tik daudz runāju, kāds tad ir tas kopsavilkums? Parazīti pateicu, asins uzkāpšana pateicu. Brīvie radikāļi arī pateicu. Vēl nepateicu. Tas ir parazīts, kur eritrocītā, ja? Kāpēc jāaptīrās? Eritrocītā arī var dzīvot parazīti. Asinis nav sterils, asinīs arī dzīvo parazīti. Ja? Šeit mēs redzējām, kur sēne asinīs var dzīvot arī. Ja? Tad kādi normāli eritrocīti? Nekādi. Ja? Draži vai infekcija? Holestrīns, to mēs jau skatījāmies. Bet profesors Padhamutjego savā lekcijā stāstīja, ka viņš īstenībā ir normāli eritrocīti, viņiem ir jābūt šādiem te principā, ja? Piepildītiem ar sarkani. Tad tur ir, viņam ir pilns uz kodos, viņš viss ir tāds veselīgs pilns, ja? Un ir šādi te, kura apkārt ir, bet viducītī jau vairs nav. Ja? Tas nozīmē, jā, kad nav hemoglobīna. Kad nav hemoglobīna. Un, protams, ja nav fermentu un minerālvielu, tad arī salīgti eritrocīti. Jo, principā, eritrocīti, ja lādāti, ir negatīvi. Ja?
viņiem jābūt negatīvi lādētām, lai viņus visus iesūktos, ja? Un ļoti labs palīgs īstenībā, ko var pie anēmijām padot, viņš saglabā eritrocītu mūžu, ja? Lai viņi nodzīvotu savus tās 127 dienas, ja? Nevis visu laiku iet bojā, ja? Ir selēns, jo viņš nodrošina šūnu, viņš nodrošina šo te elektrisko lādiņu, nu, teiksim, lai viņš visu laiku būtu negatīvi lādāts, ja? Nu, lūk, tātad, ko mēs darām? Īstenībā neko tādu, par ko mēs jau nezinātu. Īstenībā. Tikai pievēršam uzmanību tai šūnu barošanai, lai tur būtu vairāk chlorofila. Jā. Ceļš kāds mums ir. Asins sastāva normalizēšanai un hemoglobīna un anēmijas novēršanai ir tātad. Neraksta. Labi. Neraksta, tu neraksta. Citu temperānīšu. Nu, pirmais, ko mēs darīsim? Ko mēs ieteiksim, piemēram, ja mums cilvēkam ir tā, tieši šīs te problēmas? Ko mēs viņam iesakam? Paskatamies uz visu viņu, ja? Ar aci. Kāda vēl? Nu, tur, teiksim, bāla sēņa vai tas viss ir, ja? Jo... Paskatāmies uzreiz uz actiņām. Mēs jau redzam īstenībā, ka bieži vien tie ir parazīti, ja. Bērniem melnie loki tādi, ja, viņš izskatās pilnīgi izsūkts, ja. To var redzēt, tos cilvēkus var jau redzēt. Viņi staigā bieži vien tādi kā bišķiņ tādi kā zombiji, ja, no tām visām filmām. Es domāju, tās filmas, nu, daži labi cilvēki neatpaliek, bet tas jau nav, viņš jau nav vainīgs, jo neviens jau viņam to iemeslu īsti neatrod, ja. Tad mēs, principā, mēs, ko daram? Jā, tātad pa zarnām runāju, re, kur caura zarna, zarnu sieniņas, bārkstiņas, asiņas vārds, jā. Te man mums. Nu, re, ku bāliņš, jā. Šeit ir parazīta klātbūtnes pazīmes, jā, tātad anēmija. Viena no, ja, pazīmēm. O. Viņš mums rāti, jā. Jā, mēs tīram. Ja? Un bērniem, ko mēs izmantojam? Ķiploku, ja? Jā, ķiploku melno riekstu. Lec te melno riekstu. Papai. Es parazītu papavot tā, tā vēl no iekstu. Ko? Nē. Un visu laiku superfloru. Es vajag redz, ka superfloru ir visu laiku vai to superfloru, ir tīpaši mūsējo, kas ar inulīnu kopā. Nā, kas tā? Es atradīšu koncepciju, man neraksta rekord plomasteris, es tu atradīšu koncepciju. Tad es to laiku pastāstīšu, jā, principā mazos bērniņus, kā mēs tīram ļoti līdzīgi, jo mēs arī tīram arī pieaugušos cilvēkus. Gārlika. Tad ir black walnuts. Gārlika ir pa vienai divreiz dienā. Black walnuts ir divreiz dienā. Mazulīšiem ir papaja. Ja ir kaut kādi vēl simptomu uz ādas, vai vēl kaut kādi alerģiskās reakcijas, vai plauksnes un tā tālāk, tad paldē ar ko. Mm-hmm. Ja? Mm-hmm. Nerakstīšanās. Man paldi ar ko vispār ļoti, ļoti patīk, ka patiesībā tas ir kā tā ir skudru koku mīze, un viņš ir kā dabīgais antibiotiķis, kad mazulīšiem pies saslimšanām vai jau, kad jūt, kad nāk iesnes klapus vēl kaut kas, es jau uzreiz vienmēr savai trijotnē paldi ar ko dodu.
lai jau apstādina, lai tā infekcija neiet tālāk, un tā tālāk, lai organismus jau ir stiprināts. Un papai arī katrā ēdiena reizītē var, nu, pa vienai, nu, kā ēdu trīs reizes dienā, ja, paldzē ar ko pa divām, arī vairs jau nevis, ja, pa divām divreiz dienā. Nā, mums, jā. Nā, mums, jā. Mēģinās, tāpēc es arī ieslēdzu šī tā. Divreiz dienā, jā. Vienkārši es tā. Un lecitīns obligāti. Lecitīns. Lecitīns par divām divreiz dienā. Nu, es jau, tas ir sākumā, es jau savējiem jau dodu arī un pati lietoju pa trijām divreiz dienā. Jaukajot. Un visu laiku, ko es arī sāku visu laiku lietot, superfloru. Un es lietot divām divreiz dienā, tāpēc, kad mums nepārtraukti tās labās baktērijas mirst no ēdiena, no cietā ēdiena, no bulciņām, no stresa, no visa, viņas visu laiku iet bojā. Un es pati pēc sevis arī esmu, man tās sajūtas ir ļoti labas. Es nonstopā lietoju to superfloru gan pie attīrīšanās, gan pie varošanas. Mazajiem dodu, un mūsu superflora ir brīnišķīga ar to, ka tur ir sastāvā jau inulīns. Un vienkārši labajām baktērijām vajag šķiedrvielas, lai viņas paēstu. Jā, viņas ir viņas dzīvo, bet viņām arī ir jāēd un jāparojās. No mūsu produktiem vakaros var dzert high fibers. Ir tāds brīnišķīgs, garšīgs. Viņš ir bērniem var dot. Jā, arī bērniem var dot to high fiber, nu, jo labās baktērijas ēd naktī. Tāpēc uz vakaru vislabāk ir. Mm. Bet mums smuk ir klāt arī inulīns, arī jau superflorā, tā kā to. Protams, ūdens, bez tā nekā, lai šie procesi visi regulētos un visi notiktos. Un vēl es gribēju pateikt pie šīs tīrīšanas, pieaugušajiem papējas vietā ir vai no asimilātors vai digestēvis. Asimilātori, ja lieto no rīta tukšā dušā, tad viņš ir arī kā tieši asins tīrīšanas tie, kas lieto detox komplektu, mums arī, nu, iet projektā un lieto detoksu kopā ar H500, tad citiem ir tāds, nu, tāds sajūta, kad karstu viļņi, jo līdz ar to cilvēks jūt, kad mazajos kapilāros sāk ieiet tās asins, sāk apasņot sirsniņa smadzenes, tas ir viss mani kapilāri. Kāpēc man ir tādi sārti vaigi palīdzi? Jā, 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 viņi apasņojas smuki, sirsniņa tiek apasņota, nav sirds mazspējas un tā tālāk. Tā kā. Tā. Paldies, tātad mēs atīramies, ja? Jā. Mēs sākumā tīramies, un pēc tīrīšanās, tad mēs izvēlamies vai nu spirulīna daudz, vai nu lucerna, vai nu chlorella, ja? Vai arī miksējam kādu no tiem produktiem plus protīti, ja? Tālāk turpinam lecitīnu, lai būtu laba gramošana, turpinam superflāru tieši tādā pašā daudzumā, ja? Omega var būt omega varam ņemt klāt, ja? Lai būtu membrāna laba un lai būtu laba, teiksim, šuna caurlaidība un lai viņam būtu tās membrāna spēcīga, tātad imunitāte, ja? Lai būtu. Nu, lūk, tālāk mēs obligāti ņemam arī klāt, turpinam visu laiku dzert fermentus, bērni papaju pieaugušie asimilatāru, ja, bet nu var pie lielām problēmām arī bērniem asimilatāru, jo tur ir visi fermenti, ja, papaja ir papajiņas tikai. Nu, lūk, turpinam to, tīrošie mums ir šie te trīs, tos mēs vairs neturpinam, un tad mēs, protams, skatāmies, kas mums ir ar vitamīniem un minerālvielām, ja? Tās mums arī jāpapilnina. Ja mums ir ultimates, mēs pa kapsuliņai vai tabletītē dienā varam dzert klāt mikroelementus un vitamīnus. Tas arī jāskatās, bērniem ir savi vitamīni, ja? Viņi var savus vitamīnus dzert, pieaugušiem ir savi vitamīni. Un mēs, protams, vēl varam skatīties, ja ir ļoti slikta vēdera izeja, tad ir jāņem pat magnīs. Pat divreiz divi, jo tur visur ir muskuļi. Bieži vien mums tajā vēderā viss tur sastājās un ļoti slikti iziet vēders. Neatverās vārstuļi, ja? Tad, kad nāk augšā ēdiens citiem, vai tur, ja, ka saka, tas vārstulis nestrādā. Ja?
tad tur arī magnīs piedalās. Visu šo te muskuļu savilkšanās procesos ir magnīs. Magnīs mums aiziet arī bojā vienas dienas laikā, var aiziet stresa laikā bojā. Tāpēc magnīju arī es iesaku. Jo, īstenībā, ja mums tur tu sēdienas te stāvēs trīs dienas, kā mums ir? Mēs tā pēdām, pārstrādājās, jāiet laukā, nāk nākošais. Bet, ja mums visu laiku zarnās stāv visādas netīras masas, ja, pārstrādātas ņitu daņisju da, vēderi, ja, kā tu teici, mēnesī vienu reizi vienai meitenei izgāja vēderis. Tas ir šausmas, tas ir šausmas. Iedos uzreiz 5 kapsulas magnīja vai 3. Sākumā riktīgi daudz magnīja, viss iztīrīsies, būs gan rīz vai tāda tā kā caurēja cilvēkam, iztīrīsies visas sieniņas, viņš tur visu nostrādās, un pēc tam jau normāli divreiz divi var dot, ja? Nu, tātad magnīju mēs arī skatāmies, mēs noteikti paprasam, kā iziet svēters, ja? Ja mums nepalīdz magnīs, tad mums krūpus jāņem klāt, lai ir tā normālā izeja, jo mums ir jāatbrīvo zarnu sieniņas, ja? Tātad mēs dzeram ūdeni, mēs attīram to basēnu, ja? Ikdienā dodam šūnu uzturu un aizsargājam eritrocītus savu sarkanos asins ķermenīšus no brīvajiem radikāļiem, ja? Tātad ar ko? Ar antioksidantiem, ar H500 un ūdeni, ja? Jo aizsardzība mums un ar omegu šūnas membrānu vai lecitīnu, ja? Omega lecitīns tā arī šūnas membrāna. Īstenībā tā veselības koncepcija ir ļoti vienkārša. Vienkārši šodien mēs pastījāmies uz anēmiju savādāk, ja? No otras puses tā kā iegājām no citas puses, bet būtībā anēmijas iemesli var būt visi tie paši, ja? Kā rodas da jebkura slimība. Visi 26 tūkstoši slimību te varētu būt tas cēlonis, ja? Tikai vienam tas būs anēmija, vienam būs vegetatīvā distonija, vienam būs depresija, ja? Vienam būs liekais svars, vienam būs alerģija, vienam būs tur egzēmas, dermatīti, vienam kritīs ārā mati, vienam kritīs ārā zobi, bet cēloņi ir visi praktiski līdzīgi, ja? Tikai jāskatās, jāizanalizē visas tās sastāvdaļas, tātad ēdiens. Ja neēdam neko zaļu, obligāti, jā, daudz. Ja ēdam mazāk, bet arī noteikti vajag. Parazīti tīrīti nav? Nav. Tīram ūdeni, kā dzeram ūdeni, kādu ūdeni, sārmēnu skābu, jā, tātad sārmēnu mēs tagad dodam. Un tad, kad mēs nodrošinājam tai eritrocītu ražotnei un vispār visam tam organisma darbībai vajadzīgos apstākļus, tad arī šeku reku arī mums parādās gan dzels, gan mati, gan nagi, gan ragi, gan redze, gan saistaudi jauni, gan āda jauna uzaug, ja? Un būtībā nevajag par to stresot, vajag nākt pie mums, prasīt padomu par algoritmiem, jo visu to mēs varam atrisināt un izdarīt, ja? Tā kā nevajag ļaut cilvēkam visu mūžu būt nogurušam vai iedzīvoties vēl kaut kādās briesmīgās autoimunās saslimšanās tikai tāpēc, ka to cēloni neviens neatrod, bet liek vienkārši dzert kaut kādu neorganisko dzelzi. Ja? Nu ko, paldies par uzmanību! Jauku jums savgriežu laiku, lai jums veicās ar tālāk!